Ir 2020. Gads. Es te skatījos lāzeri un tad daži vēl cits par enerģētisku līmeni. Tam es vienkārši secinu, nu, es tagad ļoti daudz klepu un šķaudu, secināju, ka man ir zems enerģētiskas līmenis. Vēl ir kaut kas, varbūt tās šī alas dēļ, ko es vakar es, nu, nu, es teiktu pusnets viens, jā. Šodien ir kaut kāds 27. Janvārs, jā. Šeit ir 27. Janvārs. Nu, parādies pulkstens. Jā, 27. Janvārs. Labi, dakar topā. Es aizmirsu. Es nopiekalu 4 paku šito. Un aizmirsu. Un pirms 10. 9. Kaut kur 9. Bija veikalā 9. Jā. Un es tad apēdu zivi, apēdu maizītēm un atcerējos, nu, šo gaļu nopiku puskilogramu. Tas ir vists, to tur, kas visti, tā maltā gaļa, kas 50 kilogramu, arī latskilogramu ir ļoti lēta. Un atcerējos un aizgāju pēc cālus. Un pateic, ziniet, es paņemu čeku līdzā, nu, ja gadījumā, ja vajag uzdaudīt kaut ko čeku, jā. Ka es tas pircējs esmu, kas aizmirš, jā. Iedevu, aizgāju, atcerējās man, un iedevu man nav, es, kad viņu, vēl teikt, būšu izdzērs jau. Pūkstens pagājuši 3 stundas, es izdzērs, var teikt, 2 litrus alus. Nu, vispār, nu, tas tā, šodien ir sestdiena, var teikt, sestdienas vakars. Es izdomāju, ka 2014. Gadā man jāuztais, es vispār domāju, pelmeņus uztaisīt īstenībā, pelmeņus. Es taisīšu čebreku miklu, taisīšu čebreku, bet taisīšu pelmeņus. Te vienkārši ir tā gaļa, sīpula, mēram šitāds, divas galviņas, viens šitāds, viens sarkanais, tad liels, nu tāds sarkanais, ok, šis sarkans ir, jā. Jā. Pipars, sāls, tikai pipars, melnie pipars šitādi, sāls, fuj, nē, sāls, šitas sāls, šitas ir sarkanie pipari, un šitās bija sinaps. Sinips. Jā, laikam sinips. Nu, vienkārši, nu tāds. Sinip pulvers. Un tā, un es vēl šeit maizi ilšu. Es nezinu, sakrīt, bet maizi bija sakaltas tādu bišķi, jā. Baltā maizi tāda jau stāvējas, jo tā 3-4 dienas, jā. Un es viņu pāris čilītes vienkārši uzlieku ar stūdienu. Bišķi samīcīšu, nu, tīmīšu klāt. Man teikt, ne kotlets, nā, kotlešu masus taisīšu, jā. Un, kad taisīšu, es nezinu, vai es liekšu klāt to, vai ne, bet es īstenībā taisīšu pelmeņus. Bet varbūt es īstenībā čibreku, bet es pagribētu pelmeņus uztaisīt, magāt pelmeņus taisīšu. Un šeit man jāuztājas mīklu pelmeņu, pelmeņu mīklu. Man te, vienkārši ir mamī tīta un nekādīgi netērē miltus, man vienkārši viņas jāsāk lietot. Un es taisīšu pelmeņus. Pilmiņam kaut kādu, nu, nesaprotam gaļu iekšā ir. Domāju, viņas ir tik viegli uztaisīt, ir ļoti viegli uztaisīt. Un tagad parādīšu, ka es taisu pilmiņu miklu. Un tā, ka tie ir uliekšu te. Patās, man ir. O, statīviņš. Un ir. O. Ne, tie turās. Iedodiet. O, tā. Ziet tā. Nu, tik mēram vajag, un mēram šitā pati, tik kilograms, vai teikt, kilograms. Īstenībā būs jautājis, varbūt divas kilograms, būs tās šķidzēt, cik daudz sanāks. Īstenībā šito, jo te mēram varētu būt gaļa puskilograms, sīpola, tad te beigāt būs kilograms, masa būs arī. Īstenībā varētu būt arī kilograms, es domāju, ka varētu, kā pietikt varētu pietikt, jā. Nu, glāze, es domāju, ka 200 gramu glāzi, pusdesmit daudz. Es ielēju vienkārši krānu ūdeni. Mums ir ļoti tīrs ūdens. Es tagad ielēju visu iekšā, jā. Viss iekšā. Un, jā, iebērš uzreiz tā. Iebērš šitāds šķipniņš sāli. Tā, redziet, nu tā, diezgan daudz. Tā ir sāle. Uzreiz pipars. Nu, pēc tam būs maisīt grūti vienkārši. A, pipari. Kariju varētu piebērt klāt. Karijas ir tāda vieta, kad es pa karijam nevajag. Nē, es pārēju, nu, man karijas tīri, es piebēršu karijas. Nav žēl. Man karijas nav žēl. Mīkli vienkārši pūst zeltenīgi, kaži. Tā, neko vairs, cik nelikšu to.
Pafīgi. Tas arī būs labi. Sāls, varētu bišķi vēl sāls. Nekas te notiks. Vēl var bišķi papēc. Ai, nekas te notiks. Pārslēt viņi ir magās, ka tu Miklu nav iespējams. Nē, nu vispār bija iespēja pārslēt, bet nu, es domāju, ka saprāt robežās. Tā. Un, es domāju, ka tā nebija pilna glāze. Es mēģināsim tā pusībā tikšā. Es vienkārši karoti. Vienkārši karoti. Ak, nomaļīs. Es domāju, ka būs vēl viens ūdens jāliek klāt. Jā, vēl būs vēl viens klāt. Tā. Un tā. Man tāds aizdomas, ka vēl viens ūdens jāliek klāt. Vēl visu mīlu paku sataisīt. Es sataisīšu visu mīlu paku. Pagās, ka vēl vēl piepēc sāla. Un vēl miltus. Vēl vien glāz ūdens. Un tā radās vēl vien glāz ūdens. Tad mums sūdīgs nāc. Es gribu īpār samaisīt visu šitos miltus, nu, kad nekas nesanāks man miltus samaisīt šajā katliņā mazā. Šis tīslidīgais katliņš ir, bet nekas, ka nesanāks. Labi, nekas, ka tagad rokām vajadzētu maisīt. Rokas, ka man tīrs ir. Labi, nu, mazgāsim reizi. Slapis būs, ok. Slapjā rokā mēs mīcam, Miklu. Ja vajadzies paņems, ā, vispār dzīvā Miklu, vajadzies piemērt mīlts klāt. Lai, piemērt mīlts klāt. Cēms divām glāzēm. Tā, cits man drāda. Vēl 20 minūtes svar. Tomēr, es domāju, ka es divās minūtēs iekļaukšos Miklas gatavošanās. Nu jā, retīt. Vispār tā mīkla dzēt tā micīt, lai nu rokām atliek nost. Tādai konsistencei jābūt. Konsistencei, tā vai konsistencei, vai kā viņi to jāsaka, nezinu, labi ir. Jābūt tādai, lai nebūt pie rokām, lai tā viss. Pārējā vārta, viss liek vārtība ir. Ko es te pateicu piemīgi. Tā, izstāsts, ka jau var vēl bišķi, pilksim bišķi vēl bišķi klāt. Milti. Īstībā man tur nesanāks visu tie milti klāt. Es ūdeni nelēšu klāt. Divas glāzes ūdeni. Mīkla varētu būt te tagad divas glāzes ūdens. Tas varētu pēc svaru būt 400 grāmi ūdens. Un mēram 400 grāmi milti. Tas ir, te ir jau ir, nu, 0,8 kilogramu mīkla varētu būt. 0,8 kilogramu. Principā, ja tā es varētu, principā, ja vajag magās, ka viss milts taisīt, tad vajadzētu 500 gram ūdens. Es tikai šitās, ka migli izmīcu. Es viņu lieku poklē maisiņā. Viņš vieglāk turās, vienkārši turēt ir. Katliņu izmazgās uzreiz. Citāt, pie tā katliņa pilīt, pēc dabūt nost, viss grūti ir. Nē, vispār katīnas vajag arī. Zupu, vāreti un tamlīdzīgi. Un tādi izstās, vai? Tā. Nē, es jau viņu nav gatavu, bet nu... Vēl nav gatavu. Kā smuk izmīcās. Tā ir bezdrauka mīkla, vienkārši ūdens un ūdens sāls milti. Augstāk labu miltīgi, es tāpēc citu. Subsidētie milti, es vienkārši varētu cēt, par šo mīklu es neko nemaksāju. Ruprunājot. Nespēj smags. Tā, atrodam maisiņu. Tā, maisiņš ir sūdīgs.
she's the top of my cinch. The top. You strap these cleaners in. Oh, I'm really putting it. Super neta maisiņa. Labi, nekas cenos, ka viņš pārtika drošs. Vispār īstenībā, nezinu, īstenībā jau nekas nav jau pārtika drošs. Tā maisiņa. Bet labi, ir. Ir tā maisiņa. Tāds pulcis ir nāks. Tāds pulcis ir nāks. Redziet, o. Neko redzēt nevar. Es šā. Tu mēs pēc tam neskatīt. Tā, es taisīšu pelmēs. Tā, Renārs. Esmu Renārs. Un 2014. Gadā es pēc ilgas liels pauzes taisīšu, es čebrekus necepšu, taisīšu pelmiņus. Es pelmiņus kaut kādu labu laiku atpakaļ taisu arī, bet es no čebreku mīklas taisu pelmiņus. Nē, čebreku gaļa, tā kā tie man gaļa, tie man mīkla, paņemšu maz gabaliņu. Uztaisīsim mīklu. Un tā. Nu, kā mēs taisīsim? Tā. Paņemam miltus. Mēs tā. Jo mīklu gan mīķis tikai es uztaisīju. Es tam dažreiz uztaisīju mīklu bišu pa cietu. Es iztaikšu lecku pār. Tā. Tā. Super. Man ir jau... Tāds, rulīgs, un šis ir kā eļots, neļots viņš bišķi. Super, tā, vēl nekrīt. Nu, mē, mīklas uztaisīja kaut kāds 800 gramus, un gaļa man arī būs kaut 800 gramu, īstenībā vienādi daudzums. Tā, tas ir kaut kāds kulaku lielumā, man liels kulaks, neizpēr mazāks bišķi par kulaku. Svaru es nevaru pateikt, grūti pateikt. Es domāju, kaut kāds grams, nu, 200. Izdīvē tā, cik izmaksā tādu mīklu. Šis pasaukums pieņemsim. Milti. Maksā kaut kādus... Vispār milpans šeit bija bez maks, bet, nu... Maksā labu, augstu labu. Kilgums, nu... 50 santīm, tas ir ļoti dārgi. Vienpār. Labi, piņemsim 50 santīm. Piņemsim, ka 50 santīm maksās, tas tur... A, nē, mīkli ir... Es sajaucu. Tur ir, nu, es... Tur ir... 1,6 kilogramu tur vajadzētu būt. Tur vairāk ir 1,6. Un te ir gaļa ir mēram kaut kāds 800 gramu. Es bišķi sajaucu. Mīklai kaut kādu jau kādu 20 stundas jau guļ. Vajadzētu kaut kādu bišķi pataisni. Lānāk man vajadzētu kaut kādu. Kā ir varētu izskatīt? Vajag kaut kā rulle, kas varētu rullēt. Tā. Viena. Labi, mēs viņu stiepsim tam vajadzīgi. Es domāju, ka būs labi. Ļoti ilstīgi mīklaisnībā. Spīdēt savu nespīdēt. Nu, varētu mēst tam līdzīgi, bet nu, nekas īpaši nesnāks. Man tur ļoti cīri. Kas īpaši nesnāks. Es ieslēgšu gaismu. Kaut kas gaišāks. Nē, nekas īpaši gaišāk. O, tā. Super. Tā, te ir ļoti daudz, mīklā ir
pipar, arī laikam iekšā vēl kaut kas. Un tā. Cēlējām to kādu rūtņemam. Bišķi samaisam. Tagad es, nu te ir tikai gaļa ar tepti, jā. Es mums tā domāju. Cik mēs liels tā, mēs arī šito. Šito arī. Šķīvēm. Visu arī pār miltīm. Tā. Mēs lūkam te. Es domāju, tad karoti tā ir karoti. Tad zinu, liels pelmiņas taisu. Nu, pelmiņa ļoti liela īstenībā. Aizvēsies mazāk tas ir. Tā, viņam. Un tas pamāds būs ieteist pilnēs mazāk. Šitā. O, man tāds bija paši lielāk. Nē, tik liels mēs netaisīs. Šitā pirmais bija liels, vītam tik liels mēs netaisīs. Pieši tas pieža. Ok, viens. Mazāks taisam. Es taisīšu mazāks. Tā, šito mēs noplēšam nost. Taisam mazāk. Taisam tāds bišķi mazāks. Puskarotīt, var teikt. Nē, nē, īstenībā. Īstenībā ietaisa nav tāds pēc iespējas. Varētu ar glāzi nospīst. O, super. Un nezinu, cik man te ilgi ies. Cik pūkstens ir. 20 minūtes pāris septiņi. Vakariņas tā es varu teikt. Daudz, mazliet pišķi mazāk. Īstenībā gaļa te ļoti daudz ir. Īstenībā es tāpēc gribētu taisīt lielas pelmeņas, lai varētu ātrāk to gaļu izgatavot. Es vēl domāju, viņi tos pelmeņas cepte vārīt. Es domāju, ka gan uztaisīs gan tā, gan šā. Kad tā cehā ietrinējušies viss ir, bet nu, es arī neesmu nekāds liels meistars. Īstenībā, principā, ja vajag priekš sevim taisīt, nu, tad vajag, nu, priekš ģimenes. Šitas šito, ko taisi, šito reiz par var lielu ģimeni pāst. Ļoti lielu ģimeni pāst. Uzaicinšu vien to vienu to tur šķīju, un tad es cepšu. Atgādās, ka izcepšu. Pagaršošu, kā tā gaļa garšo. Ļoti vienkārši, ļoti vienkārši, īstenībā. Īstenībā var pildīt ar, ar plaušām, ar kāpusti, nu tikai var eņķis taistē. Bet īstenībā te paši pelmiņi vien ir. Un mīklē nekas nav, vienkārši miltra ūdeni, nekas, pilnīgi nekas nav. Var arī griezt, ir tādi griežumi, var arī makarons griezt, tikai vēl ir. Bet es domāju, tas... Es būtu vārīšus, bet ne, es vārīšu. Tā būs interesantāk. Pēc tiem es vajag neizjūk. Vārīšu, bet tad būs ātrāk un vienkāršāk. Es varu uzlikt ūdeni virsū. Uzliksim uzreiz ūdeni, uzliksim virsū. Un. Ūdens būs uzvārījis, un es vajag ilgi izvārīšu. Būs baigi krūt. Nekā, man galvenais mājās kāds svārdu nav,
Es vienkārši taisījos, tā kā svaras nopūt. Tā, cik ir mums laiks? Nu, laiks ir beidzās. Labiņās vēl taisīt vairāk. Par 10 minūtēm sataisījām šos pelmeņus. Nu, te ir bišķi vairāk par pusi kilogramu. Mēram kāda trešdaļa es no tā, ko es visu sataisīju, izmantoju. Nu, izmaksā, mēram, man šajā gadījumā izmaksā nu, 20 sandīm šis viss pasākums. Apmēram. Bet tas ir no trešdaļa, ko es sataisīju. Tas ir, nu, varētu būt, ja kopējais svars, man tur var teikt, ir... Tā varētu būt kilograms, varētu būt. Tā varētu būt kilograms. Kilograms man izmaksā 20 santīm. Ok. Bez 15... Nav, bez 18. Tā, uzvārījās ūdens tikko. Tad mēs vienkārši laikam iekšu. Kā mums tas sanāks? Un tur ies iekšā visu šitie. Es tipu šaubos. Nekādas izšķīdīs, nu labi būs buļoni. Es bišķi buļoni pieliku klāt pie tā ūdens. Bišķi ar sāli. Un salīt ūdeni jāvāra. Ūdeni būs tā līdz ar nākalē. Tur viņa jau nav augsti pilmeņi. Ieiest, kā tu nāk. Es domāju, ka neieiest. Viņš visi bija pusēši karot vienas minūtes. Daudz ūdens. Redzies. Stās jau. Zinu, ekrāna aizstās pat tīrāks krāsts, nekā nekā ir realitāte. Nē, tik daudz ūdeni. Ok. Nu, skatīsimies, cik ilgi mums te varīsies. Atteik, 2 minūtēs es iemetu iekšā visu pasāku. Pēc 10 minūtēm man vienkārši uzvārījās. Un pārēj bišķi pāri. Tā, es vēl domāju, ka vēl pēc 5 minūtes pavārīs. Tēja arī gatava, un cīviņa arī nāk. Tā, es jau trešo porciju ņemu. Vispār normo, baigi labi. Vārīja, piemēram, 15 minūtes. Šitie, kas man te varējās ļoti ilgi jau. Daži man izjūk, bet īstenībā nekas neizjūk. Visi ir veseli, normāli. Labu apetīti. Tā. Šodien ir pirmdien. Jāsaka domāt, kurš datums? 29. janvārs 2013. gads. Man ir vienkārši iestādi starstups. Man ir vienkārši palikus mīt. Es skatījies. Man ir palikus nav. Te ir viss gaļa ar sīpulim tam niedzīgi. Kaut kādu, nezinu. Es domāju, ka 300 gram. Un mīklu. Es jau stāvu 2 dienas. Diezgan lipīgi. Mīkst mīklu. Tā, mīkst mīklu. Tā. Ok. Tā. Mīkla. Mīkla lipīgi. Pēc nekās mīkst viņi labi rulēsies. Un es viņu lipīgu. Lūrūks lipi. Tā. Lai... Te mēs arī visi strādāsim.
mēs saņemam. Mēs, es taisīšu pilmenišu, Pilmenišu tomēr būs mazāk nekā es iepriekšējā reizē taisīju. Tādāk liels taisīju. Es mēģināšu taisīt maz pilmenišu. Redzēsim, cik man ilpaši ņemam šķīvi. Tā mēs visu mūsu pilmeņus. Tā, te būs gaļa. Te būs pilmeņus, tiksim. Nē, pilmeņus liksim. Ā, liksim, te tā. Tā, mēs miltus. Jā, super, patīk milti. Var izmantot pudeli. Es vispār iesaku par cilvēku izmantot pudeli. Nu kādu vainām pudeli. Parādu pudeli. Nu kādu vīnu, lielu kādu pudeli. Tad pastāties, nu par kādu vīnu, garāku pudeli. Man kāds būs lētāk nekā šitā šitā, šitā mērā maksā vīnu no vīnu cenā. Tā. Tā, mēs pirmām. Kaut kādu kulāku lielumā. Paņemam. Un... Tā, viņš viss pilts. Vietiņi ļoti labi līp. Bet arī labi slīp. Šitie, nu, nav lietojami, te viņi. Iznībā vajag kaut kādu rūkt tā mīkli vajag tādā ruškā, tā, nu tādu vajag. Kad tu rūkt tāds rūkturs, tu tāds rūkturs, nu tā rullē. Tā rullē. Tā. Tā rūktur tā jātais. Nē, šitā, nu es pirkstis, ko es piepidišu. Šitā es tikai, nu to grību pirkstiņiem grib. Nav nopietni. Tā ir, tas rūtiņas ļoti, ļoti maziņas ir. Bērniem to tas var iesmērā. Augstā galba milti ir, nu, es tā padomāju, es tā rakstās kaut kas. Jā, rakstās. Es tā padomāju, ja mīkli ir tikai ūdens milti. Bišķi sāls, pipar, un te bišķi karijas pārlaiņu būt zeltē. Un man tagad visi jādā, o, kāpēc, un tikai tu neko neliek ne olas, ne tam līdzīgi. Un es tā padomāju. Jā, nebūtu augstākā laba milta, nebūtu augstākā laba milta. Īstumā tā mīkla labāk rulētos. Nu, vieglāk rulētos, nebūtu elstīgi, un vieglāk rulētos. Un lai neizjuktu, viņas, nu, piemēram, zemākās, nu, piemēram, lopu miltiem, es domāju, vajadzētu likt to klāt, lai neizjuktu. Tas varbūt tās kādreiz mūsu dzimtās vienkārši ir ļoti sliktiem miltiem, dzīvojuši, tāpēc pieruduši pie olām. Es domāju, ka tas tā trīzāk tāds recepties, kur olu klīt klāt, tā ir vienkārši domāt, ir, nu, vienkārši, nu, viss sūdīgāks kvalitātes milts. Nu, pēc iespējas, nu, tā, mēs viņamam. Es paņemšu vienu glāzi ūdeni. Nosim tie. Tā, es izpējas mazāk krūtīt, jā, viņi. Tā, mēs esam krūtīt, pišķi samaisam to garu. Kaut kādu. Nē, tā. Es mēģināšu, tev man nebija. Mēģināšu. Tā, šitā. Un... Pēc izpējas mazāks tos pilmiņš. Un pagājušā reizes nāca diezgan liela tie pilmiņi. Mazāks reizīt. Mērķis divreiz mazāks tā es tagad. Pagājušā reizes man pilns šķīvis izgāja 10 minūtēs. Pasīšos, cik tagad ilgi būs. Stiepjās. Izpējas mazāks. Ūdeni, bet vienkārši, lai tā gaļa nelīk tā klāt, vienkārši. Mērķēju ūdeni, vienkārši labāk, vienkārši. Bet gaļa daudz liek iekšā īstenībā. Viss
izstrēpjam. Labāk kā tik mīkli. Un viss tā mīkli ir vajadzēt. Tā nesanāca. Tagad ir 37 minūtes pār divi. Redzēsim, cik minūtes stājas. Var teikt, 20 minūtes stājas paņemsim. Jā, 35 minūtes pār. Mīkli ir diezgan tagad, viņi ir izpār, ja labi mīli, tad viņi diezgan ielastīgi tā mīkli ir. Daudz ilgi jātais. Es viņu kaži izstiepu. Es pat daudz liels šis nāca. Ļoti daudz gaļa iekšā man. Tik daudz prasa pilnīgi gaļa nāca, kas liek. Vienmēr, ka cilvēki arī šitā varētu taisīt. Es biju paņēju mazo krotu, tā ir tēkarota. Vienu krotu un bija plīlu bija. Bišu pašādi. Es īstenībā es tagad jau pat plīlu lieku. Bet mazāks pilnīgi ir grūti, bet tā ir mašīna vajag. Jeb arī Japāņas jāpieaicina kaut kādas. Kamēr smutītes ir. Kamēr sajūta ir mazāk. Kamēr sajūta diezgan liela ir. Man ir problēmas tā. Ok, tas ir būs viss. Pēc mirklis sāksim turpināsim. Pagāja tieši 15 minūtes un šitāda porcija ir uztaisīta. Nu, cik te pelmiņi te ir? Es nesu 1, tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22 pelmiņi. Katra pa 15 pelmiņiem ir divi vēdi. Ja es viens pats, es te priešu par daudz. Un pusa palika. Pusa gaļas ir palika. Jaucēs vēl šādu porciju. Vēl šādu porciju jaucēs. Es pilmiņu cepu. Es vienu roku lieku. Es gan ēļā tādus. Man patīk, ka ēļā paši cepās. Man nekas nesanāks visiem pānus. Nu, labi ir. Vēl vienu. O, vēl, mēs varam vēl vienu. Man patīk, ka tie pilmiņi ir mīksti. Nav tā kā sasaldētie. Un šitā pilmiņiši cepās. Šitā man tikām pirmo. Šitā gribam kaut kāds spies. Jā, nē, nav spies. Un lai cepās. Trīs pilmiņi neinkā iekšā. Tad Spannas ir 19 pilmiņi. Šitās varēt pēc tam novērtēt, cik jūs liels pēcīgi. Cik tu taisi liels pilmiņus? Tā. Man, kas man tik, bet man tāda jūcīga iekārta visu tādu.
Tā, izstāstīšu. Abo šeit cepišķirās un tā. Es viņu sataisu, bet man atsadēk, man zīsoja korķis citārā. Viņa man jāsataisa. Šito es brauc projām uz divam nedēļām. Es biju atpār ieslēgt un man viņš sadēk. Šito es atbraucu un silts. Skatos ieslēgts. Blīni, man rēķins baigais atnāca vienkārši. Par vienkārši par to, ka es sildīju divas nedēļas. Es biju vienkārši atbraucu. Nu, bija nemainā kārtā. Tā kā sautās gluda koncerti. Es pat neiedomāju, ka es būtu. Super. Tūnas. Tā, pilna klapi. Bišķi. Skaisti. Vidēja pilmiņa būs tādāk. Tāpēc es tur ieliku. Mēs jau trīs pilmiņas jūs mišķi. Man liek būs bišķi vēlāk. Nu, kas tas ir, nu? Ok. Nepatrūvēsim uzreiz. Demēs uz cīs turmi, kur mēs to greiz. Šitā man patīk. Tiek turmi mazās tie. Tie grūni. Paieņem. Nosidāt, es nevarēju brīt ar vienu roku. Rekūts pilmiņas ceptī. Tur ir 11 pelmeņu, bišķi noēdzis. Te ir 11 pelmeņu. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Un te vēl būs, varbūt kādi 6 pelmeņu. Un tas būs, tagad, es tagad likšu pannu. Un var teikt, no tās miglas, ko es uztaisīju, sanāca tādu 3 lielu šķīvu, sanāca pilni. Tie ir pēdējie. Cibītais kroplīt. Tā, un tas pārstīt pasākums. Ir 35. Tās malas ir. Labi.